Šo ekspedīcijas posmu esam nolēmuši sākt Asūnē, Konstantīna Raudīvas dzimto māju vietā. Konstantīns Raudīva, esejists, tulkotājs, parapsihologs, filozofs, Romas Zinātņu akadēmijas akadēmiķis, kurš apmeklējis lekcijas pie tādām slavenībām kā analītiskās psiholoģijas skolas dibinātājs Karls Gustavs Jungs un spāņu filozofs Ortega y Gassets un strādājis Upsalas Universitātē Zviedrijā. Latvijas kultūra telpā palicis slavenās dzīvesbiedrs Zents Mauriņas ēnā, taču pasaulē Konstantīna Raudīvas vārds zināms plašāk. Raudīvas starptautisko atpazīstamību nosaka viņa mūža pēdējās 10 gadus, aizraušanās ar tā dēvētā elektroniskā balss fenomenu pētīšanu. Izmantojot dažādas ierīces, radiouztvērē, telefonu, magnetofonu un citu, Raudīva izstrādāja vairākas metodas, kā sazināties ar viņa pasaules iemītniekiem. Parapsihologa aprindās joprojām tiek lietots jēdziens Raudīvas balsis. I'm as fine as a dead one can be. Thank you very much for everything you did for the propagation of the voices. We tried and we succeeded in building this bridge to the States. You are one of the first who are contacted by this meaning. Thank you very much for all the work you did. We are very proud and honored that we could contact you. I must interrupt now. This was the first contact. This was Konstantin Raudīva speaking. Krēslo. Esam mazliet samulsuši, bet mums ir plāns nakšņot šeit un ar pašu Raudīvas metodēm pamēģināt atklāt, ko šī vieta mums var pastāstīt. Baikers vislabāk aizdedzina ugunskura. Visdārgākais ugunskura aizdedzināmais līdzeklis. Jā, iemaņas ir zaudēts. Neaprēķināja pišķi, ka viņš ir tik superīgs aizdedzināmais. Ekspedīcijas viesbraucēji cītīgi rūpēja malku ugunskura. Dāvis Ivanovs braucienam pievienojās atkārtot, bet divkārtējiem Eiropas čempionam motokrosā kvadriciklu klasē Edgaram Meņģelim šis būs pirmais frīraida brauciens ar solo motociklu. Bišķiņ būtu jocīgi nakšņot tur, teiksim, Alister Crowley dzimtajās mājās. Tā tas ir. Tā. Šitas gan nav īsti tas rāngas, bet kaut kas baig uz to pusi. Tad būs interesanti. Pēc brīža mums pievienojas mūsu draugi, motoceļotājs Jānis Cimiņš un fotomākslinieks režisora Aija Blei. Čau! Kaut kas te nav. Tas celiņš speciāli jums ir izpļauts. Konstantīns ir mūs gaidījis. Tā Tikko. Kaut kas tur vajag interesants. Nu, bet tie latvāņu. Jā. Nu kā, normāli. Nacionālais simbols. Šķīvīti. Šķīvīti? Kā? Vai tad nebūs spirituālais seans? Varbūt, kad viss tas notiek citās frekvencēs. Es kaut ko jau sāku saklausīt tajā motociklu rūkoņā braucot jau. Bijām mazāk, gājām pagrabā, veipinājām baltu šķīvi, tad tur tika piesaukti ar kaut kādiem buram vārdiem. Tad pazīstami cilvēki, es aizmirstu, tur bija teksts speciāls vēl. Tāda situācija atceros, un tad likās diezgan bailīgi tas viss tāds. Tur. Pārbaudīsim divas metodes. Mežā atstāsim mikrofonu uz nakti, un pēc tam AM frekvenci paklausīsimies radio. Tu domā, ka pilnīgi pietiek ar to, ka mēs noliekam mikrofonu, ka te kaut kas notiek. Konstantīna, ko tu... Nē, nu jā vai nē. Varam, teiksim tā, Konstantīna, ja tu esi te, To mēs varam jautāt AM frekvencē un dzirdēt atbildi. Nu jā, jo es ļoti labprāt aprunātos ar saviem senčiem. ko tu viņam jautāt? Cik labi, ka es vēl varu piezvanīt savai mammai pa mobilo telefonu.
Nav jāsauc gari. Jā. Jā. Bet tā jau bieži vien ir īstenībā, ka tu tā kā dzīves laikā, tā kā kamēr tas cilvēks ir blakus, tikmēr tu nenovērtē. Un tad, kad tas cilvēks vairs nav tavā dzīvē, pēkšņi tu attopies un saproti, jo Haidīt, jā, cik es maz esmu veltījis viņam laiku. Tā ir. Un, jā. Tā, te tagad mēs esam uz Raudīvas dzimto māju pamatiem. Ābeļdārs, man liekas, ir lieliska vieta. Ābeļdārs. Vai ne? Jā. Tas tomēr ir cilvēku apdzīvotā vide. Liekam ābeļdārsā varbūt. Jā, man patīk šī doma. Ja latvāņi pieskrūvē. Tie latvāņi domā skrūvēt. Tas nav. Šo virzienu droši vien, kad kaut kā tādā te. Varbūt. Te tās lapas čabēs. Mēs viņu uz augšu varam likt. Varbūt arī tas virziens ir svarīgs uz to kosmosu drusciņu varbūt. Un lai nav tā lapu čabēšana tik ļoti, tāpēc nē. Man liekas, ir labi. Labi. Ļoti labi. Kas to zaru pakustinē tagad? Tu Renāri pakustināja zaru? Ko? Kas tas bija? Es ne. Tu redzēji, ka viņš reāli Jā. sakustējās? Pilnīgā bezvējā. Kas tas bija? Tas ir kaut kas cits droši vien. Ok. Tas nav elektroniskās balss fenomens. Ieslēdzi? Jā. Nu ko? Process sācies. Es ceru, ka Konstantīns atradīs iespēju apliecināt savu teoriju, lai viņam veicās. Laižam atpakaļ. Jā. Mums jākoncentrējās uz skaņu. Uz tiem veidiem, kas tika izmantot. Bet zārs reāli noraustījās tomēr. Es nevaru tagad. Bet ir tik traki, viņa laikā bija vienkāršāk. Mēs nevaram saprast, vai tas ir radio, vai tas ir kaut kāda balss. Viņiem tur labi bija 2 stacijas, zināja frekvenci, un vispārējais bija tīrs, un tad varēja. Mēs nevaram atrast tīru ēteru vienkārši. Komunikācija ar Konstantīnu tomēr nenotika. Tā īsti skanēja kaut kādas paralēlās pasaules diskotēka. Bija daudz traucējumu, bet pa nakti uz mikrofonu pārlādēt gājām pa 2. Ja nebija diezko umulīgi. Bailes, I know it, bailes. Dienas ir sprādzienu sērija. Ielpā, izelpā, elpā. Ielpā, izelpā, elpā. Motors caur dzīvi rauj. Pārējais viss nav svarīgi. Kompresijas telpā nepārtraukti un klusa sveca dzirksteli šauj. Ceļš ir tik ļoti vienkāršs. Ceļš ir tik vienkāršs kā rēbus. Ceļš ir tik smaržīgs kā jūlijs un dubļains kā medus. Finiša nav un nebūs. Finiša nav un nebūs. Finiša nav un nebūs. Ir tikai starts. Kāds tev ir sajūts šitām rindām? Diezgan spēcīgs. Tu lasi un viņš tā diezgan paņem uzrunā. Tu jau esi tā kā
Pazīstams, jā, šito? Nē. Vienkārši izraisa tādas Kur tev tā grāmata radās? Tu viņu speciāli paņēmi līdzi? Jā, es viņu speciāli paņēmu līdzi, zināju, ka man tāda ir. Tā varētu būt laba vieta, ko viņu palasīt. To, ko man Aņa ģimnāzija absolvēja, tad viņu uzdāvināja. Jā. Direktora Almalē. Paldies direktorai Almalē. Finiša nav. Kā Konstantīns arī pētīja, kad seko otrā dzīve vai cita dzīve, vai kā viņu var nosaukt. Sanāk, kad ziedoņa un raudīves koncepcijas pārklājās šajā vietā. Baigi interesanti, ka tu tieši to dzejoli izvilki ārā īstenībā. Kurā brīdī tev ienāca prātā izvilkt ziedoni? Gribēju pasēdēt, palasīt, kamēr es vācētu. Baigi interesanti, jā, un kad dzīve nebeidzās tās koncepcijas, arī pārklājās. Lielisks rezumējums mūsu būšanai šajā vietā. No rīta iegriežamies Asūnas pamatskolā, kur ierīkot Konstantīna Raudīvas memoriālā istaba. Iesim paskatīties. Šī ir tā viņa memoriālā istaba, jā? Jā. Jā, jūs vietējā? Jā, tur. Jā, bet padomu laikā par viņu nerunāja, jā? Viņš tādas lietas bija nepar. Aha. Jā, tas laikam ir kaut kādas sekundes, kaut kādi laiki. Tās ir frāzes, ko viņš ir sadzirdējis. Kosta, tu kosta, mote, nevar salasīt, ļubek, kaut kas vācu valodā. Šī ir pamatskola. Pamatskola, jā. Tas man interesanti. Kā bērniem tiek pasniegts tas, ar ko Raudīva nodarbojās? Nezinu, kā. Nu kā, ja jums jautā, jums ir tāds slavens novadnieks, ir dzīvojis te pie jums. Un tad, kad jums bērni jautā, ar ko tad viņš ir slavens un ko viņš ir darījis, ko jūs viņiem stāstāt? Kā viņš dar, dzirdamas viņa balsis šajā istabā, kā kaut... Šajā istabā? Jā, tieši, ka viņš... Jūs te esat kādā veidā, jūs esat viņu ierakstījuši kaut kādā veidā? Jā, pašlaik nav tā magnetofona ieraksts bija. Kā bērni uztver visu šo informāciju? Kā kurš? Kā jūs to uztver? Pasaulē, lai tai kalpot, sevi piepildīt, lai dzīve būtu par to, kas mēs esam savā dziļākajā būtībā. Raudīva Konstantīns. Šodien plānojam satikt Dagdas dzīvo leģendu, 80-gadīgo spēka vīru Antonu Ornecānu. Kartē piemeklējam interesantāku taku līdz Dagdai, lai mūsu viesu braucēji motokros izcilnieki Dāvis un Edgars nesagarlaikotos. Mežvedējs sabojāts, dubļains, praktiski neizbraucams ceļš liek nedaudz pasvīst, bet tiek novērtēts uz teicamu. Ceļu galā pirms pašas Dagdas mūs sagaida pārsteigums. Upes Asūnītes šķērsošana ir vieta, kur smagā meža tehnika brauc pa taisno cauri upei. Pastāv, protams, alternatīva. Netāli ir vecs koku tiltiņš aizslēgts ar ķēdi, bet ūdens pārbraukt to tomēr izskatās kārdinošāk.
Mana pēdējā atziņa bija tāda, ka vajag izstaigāt. Tu gribi staigāt? Es negribu. Tik skaista vieta, vienkārši nereāli. Nu, te ir braukuši, tas ir labums. Jā. Izskatās jau īzi. Novilkt un uzvilkt motokrosa zābakus un ceļsargus nav vieglākais pasākums. Turklāt ūdens nešķiet pārāk silts, slinkums uzvar. Par Latgali mēs glozis pacersim, par savu motis valodu, lai dzīvis atdūsim. Ai pagali pa pakali, lai dāmai rupukstis, kas sava dāva pogalā vēl audzinās doļi. Dīsim pa dziļu laikam. Kāds ūdens? Šī situācijā pilnīgi vienalga. Lai dzīvis atdūsim, ai pagali pa pakali, lai dāmai rupukstis, kas sava dāva pogalā vēl audzinās doļi. Kā tas man atgādināja, manējo peldi eit un nož. Par Latgali mēs glozis pacersim, par savu motis valodu, lai dzīvis atdūsim. Ai pagali pa pakali, lai dāmai rupukstis, kas